Esiet sveicināti, cienījamie futbola līdzjutēji. Vesvaru sporta piedāvājums uzmanībai tiešādi no Slokas stadiona Jūrmalā. Latvijas optimēt futbola virslīga futbola klubs Spartaks pret pašreizējo titula īpašnieku Rīga futbola klubu. Vladislavs Fjodorovs spēlē labā aizsarga pozīcijā. Gan interesanti. Garā vārtie. Laba piespēle bija soda laukumā un Hora netrāpa. Viņš var arī pats iešaut no turienes. Var piespēlēt. Pats sit! Ozols atsit bombu. Jā, viens sitiens. Šoreiz stipri garām gan Abdullahi. Hora. Spēlē soda laukumā. Bomba paliek. Paši labi spēlē, bet te pašā laikā atsit bumbu sev priekšā. No tuvas distances bija sitiens. Nesaskatot to tiesnesis pārkāpumu. 11 metru soda sitienu nenozīmē. Žau! Spēlēties sitienu. 1-0. Spartaks izvirzās vadībā. Belakovič! Trešie vārti! Šajā čempionātā nemaņam Belakovičam. Nu, pavirši, ļoti pavirši nospēlē aizsardzībā savā soda laukumā čempioni un par to tika sodīti. Tomēr aizmūk no pretinieka Vaurīsā. 2-0! Vaurīsā iet soda laukumā un dubulto Jūrmalas Spartaka pārsvaru. Otrā puslaika sākums 2-0. Sarkanbaltie izvirzās vadībā jau ar divu vārtu pārsvaru. Interesanti būs pavērot viņa sniegumu, bet tagad Spartaks uzbrukumā. Belakovič. Ozols pārlīdzinoši bumbu noķer. Gadam, labi sanāk Paniņš un soda laukumā 2-1. Skaists sitiens vārtu augšējā stūrī. Skaists sitiens vārtu augšējā stūrī. Rezultāts kļūst 2-1. Brizola uz Spartaka vārtiem piespēl soda laukumā un tur mazlietiņ pietrūka gar pašu vārtu stābu. 25. Nu, daudz netrūka, lai trešo reizi bumbu ielidotu čempionu vārtos. Ne bez pūlēm izdevās vārtus nosargāt čempioniem. Mēs Kalolos kreiso mali skatās, jā. Iespējās soda laukumā sitiens un tieši vārtiem pa vidu. Tagad jāsteidzas atpakaļ, jo tagad tā kā Rīga futbola klubs var izveidot pretuzbrukumu Spartakiešiem. Tur gan vairāk spēlētāju Brizola. Piespēlē soda laukumā. Vēl vien piespēlē sidiens, oši atsit. Ļoti skaisti būtu bijuši vārti, ja tie būtu gūti. Daļa jau 9 kompensācijas laika minūtes būs aizvadītas. Domāju, ka šī būs pēdējā minūta, man tā liekas. Jā. Jūrmalas Spartaks pirmo reizi kopš 2017. Gada sezonas atkal uzvar Rīga futbola klubu. 7 uzvaras pēc kārtas rīdziniekiem bija pār Jūrmalas Spartaku. Un tagad šī sērija ir pārtraukta. Jūrmalas Spartaks uzvar čempionus ar 2-1.